Zanīt, kā tu jūties? Kas tu? Es vairs nepazīstu neko. Es vairs sevi nepazīstu. Nu, nē, ļoti forši. Jo tāpēc, ka tā enerģija, tā sajūta, ko tu saņēmi tajā festivālā, nu, tu uzlādējies, iztukšojies, bet ir ļoti, ļoti forši. Manuprāt, tiešām mūzika dara brīnumus. Esmu ļoti, ļoti priecīga par to, ka man bija iespēja redzēt visus tos DJs, ko es gribēju redzēt. Ļoti daudz ir tās foršās sajūtas, tas pārsteiguma moments, to, ka tu eji un viss tik forši, tas wow efekts, tas baigi forši ir. Tā, un tas ir mūsu wise mans, kameragājs, kurš arī vakar man šķiet pildīja brīnumainu funkciju, esot ne tikai uz zemes, bet arī virs zemes. Mums ir burvīga iespēja tikt tajās aizkulisēs, kur ir visas zvaigznes, visi mediji, aprunāties ar viņiem un dalīties pieredzē, uzzināt kaut ko jaunu līdz ar to. Nu, tā ir nenovērtējama lieta, nenovērtējama informācija un pieredze. Visu iztaigāju, izfočēju, izfilmēju, dabūju pats emocijas, tā kā viss ir ļoti, ļoti forši. Stāvēju pūlī, pēkšņi viens čelis pienāk, saka, jau es tevi pacelšu augšā. Viņš mani uzceļ uz saviem pleciem. Es esmu virs visiem miljonus cilvēkiem, kas tur bija tajā milzīgajā mainstage'ā. Visus fočēju filmē no tās augšienas. Amazing! Tas, par ko man ir vislielākais prieks, ir par to komandu, kas ir devusies līdzi šeit uz Beļģiju. Zana Liels Malacis par vakardienu tās intervijas. Ja tas mūsos radīja vislielāko satraukumu, tad redzot to, kā intervijas veic mūsu kolēģi no citām valstīm, citi mediji, un kā uz tām reaģē mākslinieki, kuri tiek intervēti. Un tad, kad skatoties sajūtas, kad Zane to dara un kā viņi reaģē, kur bija smiekli, emocijas, un tiešām tas radīja tādu gandarījumu par to, ka mēs esam īstajā vietā, īstajā laikā. Nu, un tas skaidrs, ka tas mūsu mērķis to visu būs aiznes līdz jums, lai jūs arī to redzat. Un tādēļ arī mēs ne tikai informējam par šeit notiekošiem notikumiem Radio Superhits sociālos tīklos un portālā Jaunsalv, bet mēs arī filmējam visu šo procesu ar redīgu gādību, lai beigās to visu samontētu vienā tādā dokumentālā vlogā ar tādu pieredzes stāstu. Mēs noteikti mēģināsim noķert arī kādus latviešus atrast. Tā kā tālūk, jā, nu paliekot kopā ar mums, un jūs jau zināt, Radio Superhits sociālie tīkli un portāls Jaunsalv, turēsim jūs lietas kursā.